Un viņa pat paspēja dzirdēt viņa to frāzi: es tev izduršu acis. Nu, vienkārši naudas sots, vienas minimālās darba algas apmērā par šādu uzbrukumu. Nu, tas ir nonsens. Tā par nespēju apturēt Leonu Rusiņu, kurš pēc ilgstošas vajāšanas noslepkavoja bijušo dzīvesbiedri, pirms gada sacīja sievietes advokāte. Slepkavība šokēja nevien ar savu zvērīgumu, bet arī ar tiesību sargājošo iestāžu nespēju to novērst. Tam bija zināms, ka Rusiņš sievieti vajā. Tev viss kārtībā! Tie sodi un ierobežojumi, kurus viņš tāpat neievēroja, neko nedeva. Sekoja solījumi turpmāk rēģēt apņēmīgāk un sodīt bargāk. Par draudiem vajāšanu un pagaidu aizsardzības jeb tuvošanās un saziņas aizlieguma pārkāpumu Saima krimināla likumā palielināja maksimālo sodu līdz 3 gadiem, pirms tam paredzēto 3 mēnešu vietā. Tas ir noziegums. Tas ir nopietni. Principā mēs mēģinām tieši dot skaidru signālu gan procesa virzītājiem, gan arī tiem eventuāliem pārkāpējiem. To, ka šādiem gadījumiem iestādes, sākot no policijas līdz tiesai, tagad pievērš lielāku uzmanību, dati apliecina. Izsaukumu skaits uz ģimenes konfliktiem no vairāk nekā 11 000 2020. Gadā samazinājies līdz aptuveni 8 000 pērn, bet svarīgi tas, ka pieaudzis policijas lēmumu skaits par nošķiršanu no 461 līdz gandrīz 900. Tātad tas notiek biežāk. Biežāk pagaidu aizsardzību nosaka arī tiesa, un biežāk ir sodi par tās pārkāpšanu. Un biežāk sods par to ir tieši cietumsods. Valsts policija atzīst, ka lielākā aktivitāte ir skaidrojama ar centieniem labot to, kas pērn noveda līdz slepkavībai. Nu, tiešām tika konstatēts, ka sistēma nestrādā kā vajag. Es teicu, ka policijas darbā ir mainījies tas, ka nu, mēs tajā visā procesā, kas saucās krimināla procesa, un tieši par šādu veidu noziegumiem mēs neesam vairs tik vieni, bet mēs vairāk esam tā kā tomēr panākuši šo te starpinstitucionālo sadarbību un sapratni, vienotāku sapratni par šo te problēmu sabiedrībā, kas ir vardarbība. Tomēr krimināla likumā no jauna doto iespēju piespriest bargāku sodu par vardarbību un vajāšanu īsti ieraudzīt vēl nevar. Jau pēc grozītajiem likuma pantiem nolēmumu datu bāzē atrodami 3 spēkā stājušies spriedumi, kas visi rakstīti vismaz pusgadu pēc Rusiņa pastrādātās slepkavības. Reāls cietumsots, nemaz nerunājot par maksimālo, tajos nav piespriests nevienam varmākam. Vienā no lietām lasāms, ka bijušais partneris sievieti vajāja vairāk nekā gadu no 2022. Gada vasaras un arī pēc Jēkabpilī notikušā. Persona A vairākkārt nāca pie viņas, pieprasīja laist dzīvoklī, meklēja kādas mantas, ko varētu atstāt kāds vīrietis, trakoja, ārdījās, pazemoja un izteica apvainojumus, kā arī ilgstoši veica nevēlamu saziņu. Izteica draudus personai B fiziski izrēķināties ar viņu un ar viņas dēlu, kā arī ar citu vīrieti, ja gadījumā persona B ar kādu no viņiem ir intīmās attiecībās. Īziņās persona A norādīja, ja persona B vēlas, lai iepriekš minētās personas dzīvotu, viņai pašai ir jāizdara pašnāvība. Vīrietis turklāt vairākas reizes atvienoja sievietes dzīvoklim elektrību, automašīnai izlaida riepām gaisu, auto virsbūvē ieskrāpēja aizkarošus tekstus, ar tādiem aprakstīja dzīvokļu durvis. 5 dienas pēc tiesas noteiktā tuvošanās aizlieguma sāka viņai rakstīt, bet vēl pēc dažām dienām centās iekļūt dzīvoklī. Par to viņam piespirieda 1,5 gadu probācijas uzraudzībā un morālo un materiālo zaudējumu kompensāciju cietušajai 2300 eiro. Tiesnesis Ivars Dzindzuks skaidro, ka cietumsodam pamatu neredzēja. Konkrētajā gadījumā persona vai nu atzina un pauda savu nožēlu. Vēl viens pozitīvs moments, kas raksturotu šo apsūdzēto kā personu, kas arī ietekmē soda veidu, soda mēru, ir tas, ka ar tiesas iepriekš pieņemto lēmumu par pagaidu aizsardzību bija notikti pienākumi iziet kursus pret vardarbību, vardarbības mazināšanas. Un viņš uz lietas izskatīšas laiku to bija pabeidzis. Līdz ar to mēs pārliecinājums, ka nu, viņš patiesi vēlas mainīt savu uzvedību.
Turklāt probācijas uzraudzības sodu hierarhijā esot otrs bargākais sods pēc cietumsoda, ko atzīst arī Tieslietu padomē, jo paredz stingru uzraudzību un pienākumus, kuru nepildīšana nozīmēs probācijas aizstāšanu ar cietumsodu. Iziet kādas programmas, arī tāds iziet psihologa konsultācijas. Var noteikt aizliegumus, tuvoties kādai personai, kādam noteiktam vietam aizliegums, apmeklēt kādas iestādes aizliegums, atstāt mājokļi nakts laikā. Nesot arī tā, ka cietumsodus nepiespriež. Tiesnesis Dzindzuks šajās lietās šogad tādus piespriedis divreiz, jo varmākas tiesādas atkārtoti. Viens spriedums gan vēl nav stājies spēkā. Arī prokuratūrā norāda, ka lemjot par to, kādu sodu prasīt, padās no dažādiem aspektiem, to starp vainu mīkstinošiem un pastiprinošiem apstākļiem, un tas vienmēr nebūs cietumsods. Taču vērtēšana notiekot stingrāk. Nu, manā ieskatā šis te Jēkabpils traģiskais notikums ir visus mūs tā apstādinājis, visiem licis mums izglītoties šajā te jomā, kas saistīta ar vardarbību ģimenē. Ir notikusi lielāka izpratne par to, kas ir vardarbība ģimenē, ne tikai pašiem tiesību aizsardzības iestāžu darbiniekiem, izmeklētājiem, prokuroriem, tiesnešiem, bet arī pašām cietušajām saprast, jā, ka pret manīm ir notikusi šī te vardarbība. Prokuratūra arī ieviesusi kontrolas mehānismu prokuroru apstiprinātajiem sodiem bez tiesas iesaistes jeb priekšrakstiem par sodu. Ja gada laikā vienai personai tāds tiek piemērots atkārtoti, tādā gadījumā to izvērtē arī augstāk stāvošs prokurors. Un ja viņš uzskata, ka noteiktais priekšrakstā noteiktais sods ir neatbilstošs noziedzīgu nodarījumu apstākļiem vai personību raksturojošām ziņām, tad šajā te laikā, kamēr priekšraksts vēl nav stājies spēkā, viņš šādu priekšrakstu atceļ. Un tādi gadījumi mums arī ir bijuši praksē. Sakot no policijas līdz tiesu videi, atzīst, ka joprojām jāstrādā pie izpratnes par vardarbības un vajāšanas noziegumiem. Gadījumi, kad, piemēram, Zemgales rajona tiesas tiesnesis Valdis Muižnieks, neraugoties uz policijas iebildēm, šogad atcēla varmākam aizliegumu tuvoties vajātai sievietei, un viņš bruņojies ar nāzi centās sievieti nolopīt, parāda, kā aizvien izpratne par šo noziegumu būtību un varmāku psiholoģiju var izpalikt. Priekšstādātājiem ir jāstrādā savā tiesā, jāredz savi tiesneši, jāredz vājās un stiprās puses un jāskatās, lai tiešām šī prakse tiesas ietvaros arī vienādotos. Varbūt jau nav jāgaida kādi signāli no ārpuses, bet jau kāds tiesnesis jāmudina varbūt mācīties vēl, jo mācību iespējas ir. Tāpat Tieslietu padomes ieskatā ir vajadzīgi vēl citi uzlabojumi tostarp likumos. Tieslietu ministrijā saka, ka pie izmaiņām strādājot, piemēram, plānots pilnveidot pagaidu aizsardzības piemērošanu, saīsināt termiņu no gada līdz 6 mēnešiem, kurā jāaiziet kursi vardarbības mazināšanai, taču grozījumi vēl nav iesniegti likumdevējiem. Tieslietu ministrija gatavojot arī savu analīzi, kā strādā līdz šīm ieviestās likuma izmaiņas, jo tai līdz 1. maijam šāds pārskats jāiesniedz noziedzības novērtējumā. Padomē, kuru vada ministru prezidente. Protams, pusgads vai gads, tas varbūt priekš tiesu sistēmas nav tāds ārkārtīgi ātrs laiks. Mēs to redzēsim droši vien kādu 2-3 gadu laikā, cik ļoti efektīvs tas ir, bet tādiem pa maziem solīšiem es ceru, ka tas process ir iekustējies, lai šīs lietas tiešām izskatītu ātri, efektīvi un patiesībā arī tām abām pusēm nodrošinātu tādu saprātīgu taisnīgumu rezultātu.